Amber Crow ir ģimenes uzņēmums, tātad īpašnieki esmu es un mans vīrs Dzintars Sarkanbiks. Atvērāmies kompāniju 2007. Gadā. Atvērām ar domu, lai piesaistītu ārvalstu investors un veiktu kliniskos pētījumus Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. Sākuma periodā mēs strādājam tikai 3 Baltijas valstīs, bet vēlāk ar gadiem ejot mēs atvērām ofisu Gruzijā, nu un arī Armēnijā. Sākām darbību Baltkrievijā. Un mēs neesam tas strauji augošs uzņēmums, bet mēs esam pamatīgs uzņēmums, kas piedāvā kvalitāti. Un mūsu sadarbības partneri, ar kuriem mēs sākām strādāt 2007. Gadā, mēs vēl aizvien turpinām ar viņiem sadarbību. Tas jau norāda to, ka mēs esam stabils uzņēmums, viņi mums uzticās. Un tās ir lielas farmaceitiskās kompānijas, klinisko pētījumu organizācijas, šīs līguma organizācijas. No 2007. Līdz 2018. Gadam mēs certificējam kompāniju pēc 2 ISO certifikātiem. Tas ir 9001 un 27001 certifikāti, kas vien norāda to, ka mūsu kompānija ir stabila gan pēc dokumentācijas, uzglabāšanas, datu apstrādes, gan arī informācijas drošība mums ir ļoti augstā līmenī. Un tas arī tas iemesls, kāpēc mēs esam spējīgi pierādīt to kvalitāti ārzem kompānijām, kas ļoti strikti mūs novērtē, auditē katru gadu un turpina mums sadarbību. Amber Crow vadība ļoti augsti vērtē savus darbiniekus un darbinieku Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, Baltkrievijā, Gruzijā. 2018. Gadā mēs atvērām ofisu Armēnijā. Mēs Amber Crow mēģinām motivēt darbiniekus, lai viņi ir ieinteresēti strādāt, lai viņi ieinteresēti būt lojāli kompānijai un ilgstoši strādāt kompānijā. Jo ir ļoti sarežģīti apmācīt cilvēkus šai specialitātei. Un ir ļoti sarežģīti arī atrast jauns darbinieks ar nepieciešamām zināšanām un pieredzi. Kas ir šie klīniskie pētījumi, ar ko vispār nodarbojās klīnisko pētījumu organizācijas un pēc kam vispār tas ir vajadzīgs? Lai medikamenti izietu drošības un efektivitātes pārbaudes, ir jāveic klīniskie pētījumi. Lai cilvēks aptiekā varētu nopirkt šīs zālītes, ir jāveic klīniskie pētījumi. Dažkārt no molekulas izstrādes līdz zālēm, līdz medikamentam, ko pacients var iegādāties aptiekā, paiet vairāk nekā 10 gadi. Un, protams, tas atkarīgs no saslimšanas, tas atkarīgs ir no zāļu formas, cik ilgi būs nepieciešams, lai šo medikamentu izpētītu. Tas nav tā, ka zāle, nezinām, tiek dota pacientam, un viņš ir kā aizmēģinājuma trusīts. Jebkurš kliniskais pētījums tiek apstiprināts kompetentās institūcijās, tas ir zāļu aģentūra un ētikas komiteja, un tiek sagatavota ļoti detalizēta dokumentācija par pašu medikamentu, par procedūrām. Un tikai tad, kad tas tiek apstiprināts, tikai tad var veikt klinisko pētījumu. Tātad pacients, kas piedalās pētījumā, viņš var būt pārliecināts, ka tas, ko viņš saņems, tas ir izpētīts, tas ir drošs. Un tagad tikai notiek vēl pārbaudes efektivitāti un papildus drošību. Kliniskie pētījumi mums dod drošības sajūtu. Tas, ka medikaments ir izgājis zināmus soļus, farmaceitiskās kompānijas saņēmuši datus, viņi ir apstiprināti šie medikamenti. Tātad pacientam, ja viņam piedāvā uzturu bagātinātāji, arī veic kliniskos pētījumus ar uzturu bagātinātājiem. Ja kliniskais pētījums ir veikts ar uzturu bagātinātāji un dati ir pa drošību, pa efektivitāti, tad, protams, ka pacients var viņus lietot. Ja viņš zina, kāda ir šī uzturu bagātinātāja efektivitāte un kāda ir drošība, lai veiktu uzraudzīto pētījumu, ir jāpārzina tik daudz tās jomas, jo mēs jau pārbaudām dokumentāciju, mēs jau neārstējam pacients, mēs pārbaudām, vai pareizi tiek veikts pētījums, vai rezultātā tie dati, kas tiek iegūti, ir ticami. Ja? Lai viņi nav falsificēti, lai viņi ir ticami un lai pēc tam pacients, kas lieto to medikamentu, lai viņš justos droši. Periodiski nāk ļoti daudz pētījumi pa gadiem, ja? Konkrētās saslimšanās. Bija gads, ka bija ļoti daudz astmas pētījumi. Bija gads, ka bija ļoti daudz reumatoīda artrīta pētījumi. Tagad mēs veicam dažādas vēža pētījumus, plaušu vēža, krūts vēža pētījumi. Kaut kā tā periodiski pa gadiem ir novērojama tendence kaut kāda viena saslimšana. Amber Crow katru gadu veic labdarības ziedojumus
ziedot LV, soc ciematam un dažādas citas ziedojumus cilvēkiem, kuriem ir vajadzības. Amperkro Ziemassvētkos novēlu visiem Latvijas iedzīvotājiem veselību, tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām, lai būtu dzīves prieks, jā, kas ir ļoti svarīgi. Nu, un trešais novēlējums būs, lai viss izdodas to, ko cilvēks vēlas sasniegt savā dzīvē.